Protams, es vēl izvairos pats sev teikt, ka es esmu panākumiem bagāts un mīlēts rakstnieks. Es to izvairos no tāda formulējuma. Bet jā, tas nebija grūti. Nu, kaut kāda tur veiksme nāca palīgā un vienkārši palaimējās trāpīt kaut kādā tajā teritorijā, kur vajadzēja kaut kam notikt. Kā tas viss sākās? Kā es sapratu, ka Jelgavai 94 būs būt? Nu, ka būs būt, to es jau sapratu tad, kad bija kaut kādu laiku rakstīts, jo es jau daudz ko biju mēģinājis, nu ne daudz ko, bet nu, šo to biju mēģinājis rakstīt, un nekad neizdevās kaut kā līdz galam novest. Nu, šoreiz ir sajūta, ka tagad laikam ir līdz galam, un tad jau ja ir līdz galam, tad varbūt kādam arī jāparāda. Bet nu, tas impulss kaut kāds bija droši vien. Tāds atmiņu impulss, tāda sajūta, ka ja to tagad nepierakstīs, tad aizmirsīs kaut ko ļoti būtisku. Un arī, nu, pirms tam jau visādos rakstīt mēģinājumos likās, ka pietrūkst īsti kaut kādas tās struktūras, kur ielikt visādi domas. Un tad likās, ka jaunība un pieaugšana, tā ir tāda milzīga struktūra, kur var darboties. Jā. Un tieši jā, autora tiesību sakarā runā, tad man jau ir sajūta, ka grāmatā ir daudzi autori, visi, kas tur piedalījās. Jā, tik ļoti dažādi cilvēki lasa, nu es nezinu. Nu, varbūt, ka tā pieaugšanas tēma un tā tēma, ka jūtamies tik ļoti īpaši, visi jūtamies ļoti īpaši. Jā, varbūt tas, tā kaut kas tur gaisā ir kaut kādas tādas sajūtas, par ko mēs varbūt ikdienā tā īsti neatzīstamies, ka mūsos tās ir. Nu jā, nu varbūt tas, ka lūk izrādās, ka Latvijā daudz vēl joprojām jūtās kā tādi neirotiski pusaudži, varbūt tur tas lielais iemesls.